Ir skaidrs, ka personīgie kontakti un partijas piederība ir ļoti svarīgas lietas, lai Latvijā uzvarētu valsts iestāžu sludinātajos konkursos. Un tas attiecas ne tikai uz iepirkumiem, bet arī uz tikšanu amatos. Tā šonedēļ plašāku publicitāti guva tā saucamā klases biedru lieta. Proti divos konkursos, kuros pēdējā pusotra mēneša laikā izraudzīti kandidāti vadošajiem amatiem jaunā laika ministru pāraudzītajās jomās, uzvarējuši jaunlaicēna Edgara Jaunupa klases biedri. Bet Jaunupa klases biedri nav vienīgie. Šādas pat saites vieno arī Pareks bankas valdes locekli Valteru Ābeli un Finanšu ministrijas valsts sekretāru Mārtiņu Bičevski. Jaunlaicēna Edgara Jaunupa klases biedrs advokāts Lauris Leja uzvarēja novembrī rīkotajā konkursā uz valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektora pirmā vietnieka amatu. Tagad konkursā uz ekonomikas ministrijas valsts sekretāra amatu uzvarējis vēl viens Jaunupa klases biedrs Juris Pūce. Droši vien tikai sakratība, ka gan ekonomikas ministriju, gan finanšu ministriju vada jaunā laika ministri. Pats Jaunups gan noliedz jebkādu sakarību vai savu iejaukšanos, jo gan Leja, gan Pūce esot uzvarējuši konkursos uz šiem amatiem, balstoties uz savu kvalifikāciju. Par konkursu, kurā uzvarējis Lauris Leja, zināms Lūkas. Pēc pirmās kārtas, kurā izskatīti iesniegtie dokumenti, otrajā kārtā bijuši trīs testi. 8 minūtes garš angļu valodas tests, 8 minūtes garš krievu valodas tests un 5 minūtes ilgs datorprasmes tests. Un tad pārunas ar jaunā laika ministra Repšas vadīto komisiju. Pārunas ilga. Precīzi pateikt grūti, jo stresa situācijā parasti liekas, ka laiks paiet ātrāk. Varbūt 10-15 minūtes man tā šķīt. Varbūt ilgāk. Jautājumi pamatā bija saistīti ar to, ko vajadzētu mainīt ieņēmuma dienestā. Tiesa gan, dēļ Repšas stīvēšanās ar vidi atstādināto ģenerāldirektoru Jakānu, Leja darbu vidā tā arī nav sācis. Klases biedru saites, līdzējuši arī savulaik no Pareks bankas aizgājušajiem Valteram Ābelem, atgriezties bankā kā uzvarētājiem un iegūt valdes locekļa amatu. Viņu 2008. Gada rudenī par tikko valsts pārņemtās Pareks bankas valdes locekli aicināja viņa klases biedrs, Finanšu ministrijas valsts sekretārs Mārtiņš Bičevskis. Vai jūs bijāt tas cilvēks, kas aicināja Valteru Ābeli savulaik strādāt uz Pareks banku un kļūt par Pareks bankas valdes locekli? Jā, es biju tas cilvēks. Vai jūs zināt, ka Valters Ābeli pirms tam bija atlaists no Pareks bankas par to, ka viņš nespēja pildīt sev uzticētos uzdevumus? Šādas informācijas nekad nav manā rīcībā bijis, ka viņš būtu atlaists. Manā rīcībā ir informācija, ka viņš aizgāja pats. Valtera Ābeles bijusī priekšniece un Pareks bankas tolaik vecākā viceprezidenta Līga Puriņa gan stāsta ko citu. Puriņa nenoliedz Ābeles kompetenci grāmatvedības jautājumos, tomēr Ābeles aiziešana esot saistīta ar viņam uzdotā uzdevuma neizpildīšanu. Ābelem likts pilnveidot Pareksa kredītriska politiku un procedūras saskaņā ar Finanšu un kapitāla tirgus komisijas prasībām. Vienāca šie noteiktie termiņi un tas nebija izdarīts, mani apmierinošā kvalitāte un citi darbinieki var atliecināt, ka nebija apmierinoša kvalitāte. Un tāpēc mēs abi izlēmām šķirties. Ābela telefonsarunā de facto gan noliedz, ka viņa aiziešana bijusi saistīta ar nekvalitatīvi padarītu darbu. Man bija konflikta vadību. Domāju, tā varētu nosaukt apusēt. Un tā viņš arī atrastinājās aiziejot. Gan Jaunupa, gan Bičevska klases biedru kompetenci attiecīgajās jomās nenoliedzami ir augstāka nekā Šlesera šofera dēla gadījumā, kurš pirms gada uz īsu brīdi tika valsts kapitāla sabiedrības pasažieru vilciens valdē. Tomēr, ņemot vērā Latvijā tik izplatīto personisko kontaktu vai partijas piederības nozīmi, aizdomu ēna krīt uz visiem, liekot apšaubīt viņu profesionalitāti. Privāto kontaktu kultūra pie mums ir ārkārtīgi izplatīta. Tas, diemžēl, ir fakts un tas viennozīmīgi nekādā veidā nestimulē šīs valsts attīstību. Tajā ziņā, ka cilvēki ne tajā nozīmē, ka viņu vispēc definīcijas būtu nekompetenti vai slikti, bet ka tā primārā pazīme, kuru dēļ viņi tiek pieņemti darbā tajā vai citā institūcijā, tomēr nav profesionālās kvalitātes vai nav kaut kāda politiskā varēšana vai kaut kas tam līdzīgs, bet gan ir gluži vienkārši tas, ka mēs esam kopā kaut ko tur darījuši un ka priekšnieks man uzticās, bet kādam citam, kurš ir iespējams mazlietiņi, tā teikt, kvalificētāks par mani neuzticās. Tās lielā mērā saistīts ar neuzticēšanās kultūru, kas valda Latvijā. Tāpēc tiek meklēti savējiem, ar kuriem kopā spēlēts basketbols, būts vienā medību kolektīvā, skolas solā vai citur.
Tas nozīmē, ka valsts pārvaldes elitē lielākas iespējas ir iekļūt tiem, kuriem šie kontakti ir, nevis tiem, kuriem ir augstāka kvalifikācija. Latvijā ir runa vienkārši par privātiem čomu kontaktiem, jā, jo tur jūs redzat, ka tur ļoti liela daļa tiem cilvēkiem, kas nonāk tajā elitē, ne pēc kādām kvalitātēm neatbilst šim elites statusam. Nu, piedošanu, es nesaukšu uzvārdus, bet nu, ir vesela rinda ar ministriem, kur jūs vienkārši ieraugat, ka tas cilvēks ir atnonācis šajā postenī. Ok, viņš ir labs cilvēks, bet nu, jautājums, kādēļ tieši viņš un kas ir tās īpašās šim cilvēkam piemītošās īpašības, kurš ļauj viņam šo amatu pildīt, nu, šie jautājumi ļoti bieži paliek. Neatbildēt. Tiesa gan, šis fenomens nav raksturīgs tikai Latvijai. Arī, piemēram, Spānijā, Itālijā, Grieķijā ģimenes saites un draugu attiecības ir svarīgs atspēriena punkts karjerā. Šīs valstis gan arī parasti netiek minētas kā labas pārvaldības piemēri, jo privāto kontaktu īpatsvars negatīvi korelē ar pārvaldības kvalitāti.